Angelas Merkeles pārstāvētās partijas uzvara Vācijas parlamenta vēlēšanās tiek dēvēta par visnotaļ triumfālu. Tas nozīmē, ka pasaules ietekmīgākā sieviete Merkele saglabās Vācijas kanclers amatu trešo termiņu pēc kārtas. Ko šī uzvara nozīmē ne tikai Vācijai, bet visai Eiropai kopumā, to tagad jautāšu Eiropas parlamenta deputātām Krišjānim Kariņam. Kāda ir šī uzvara un ko nozīmē tas? Tas nozīmē to, ka Vācijas līdz šim īstenotā politika pēdējos 8 gadus, kas ir nodrošinājusi lielu stabilitāti Eiropas centrā, lielu prognozējumību ar augošu eksportu, ka tur nekas nemainīsies, ka Vācijas ekonomikas kuģis turpinās savu uzņemto kursu. Bija arī bāžas, ka Vācijā varētu uzvarēt arī tā dēvētie euroskeptiskie spēki, varētu būt ļoti lielu pārsvaru, bet ja skatās vēlēšanu rezultātus, ko tie rāda? Viņi rāda to, ka Vācijas vēlētājs neskaidros apstākļos, kādi pasaulē mums šobrīd ir, ir tomēr izvēlējies atbalstīt un balsot par zināmo un prognozējumo un neeksperimentēt ar to, kas nav zināms. Jo, protams, tās jaunās alternatīvās partijas tās mēdz Vācijā, tāpat tās kā jebkur citur, solīt visādas debes brīnumus. Tomēr Vācijas vēlētājs ir sapratis, ka tas ir pārāk riskanti, labāk turēties pie zināmā. Un tas pārliecinošais vairākums, ko Merkeles centra labajie guva, patiesi par to liecina. Ko Latvija var mācīties no šīs situācijas, ja skatās uz Latvijas politisko ainu? Ja mēs skatāmies Latvijā, faktiski es redzu ļoti lielas paralēles. Pēc gada tagad būs saimas vēlēšanas Latvijā. Arī Latvijas vēlētājiem būs zināma izvēle. No vienas puses var turēties pie pārvaldītām vērtībām, atbalstīt līdzšinējo valdības kurs, kāda tā ir uzņēmusi, kas ir tomēr nostabilizējis valsts finanses, nodrošinājis ekonomiskās izaugsmes pamatas, un tagad mēs sākam arī tos augus baldīt. Vai no otras puses, protams, mūsu vēlētājs arī varēs droši balsot par droši vien vienu otru jaunu politisko spēku, kas droši solīs debes brīnumus, bet ir jāuzdod sev jautājums, vai tiešām kāds ar solījumiem vien var to panākt. Vācija Eiropā tiek tēvēta arī par dzinēju spēku. Vai Merkeles uzvar nesīs Eiropai nepieciešamu attīstību? Es uzskatu, ka jā. Vācija ir ne tikai vislielākā Eiropas dalība valsts, tā arī ir vislielākā tautsaimniecība. Un tas, ka no politikas puses nav gaidām nekādi satricinājumi, ir ļoti laba ziņa Eiropas ekonomikai kopumā un arī mūsu eksportētājiem konkrēti. Ar šo labo ziņu noslēdzam sarunu ar Eiropas parlamenta deputātu Krišjāni Kariņu un pārraidi kā parasti tapus sadarbībā ar ETP grupu Eiropas parlamentā.